Sveiki visiem vingrotājiem! Sāksim rīta vingrošanu. Un dziļa ielpa. Lēnām mierīgi zelpa. Elpojam ar diafragmu. Ielpa caur dekonu. Un mierīgi zelpa caur mutē. Un vēlreiz dziļa ielpojam. Un lēnām mierīgi zelpa. Izelpojam plecus. Sākam kustību ar pleciem atpakaļ. Dažas reizes bez esam kustībām. Un dažas reizes izapļojam plecus uz priekšu. Un dziļi ielpojam. Un lēnām mierīgi zelpa. Vēlreiz dziļi ielpā. Un lēnām mierīgi zelpā. Nedaudz pastiepjam kakla muskulatūru. Pastiepjam sānis. Zods paliek vienā punktā. Stiepšanas vingrinājumu izpildam bez esam kustībām. Un mainām puses. Zods paliek vienā punktā. Paturām apmēram 10 sekundes. Un uz priekšu. Zods piespies klāt. Mugura taisna. Galva neaiztīvi uz priekšu. Par to atceramies. Un dziļi ielpa. Un lēnu mierīgi zelpa. Kārtīgi ielpojam. Ielpa caur degunu. Un izelpa caur mutē. Un nākamo uzdevumu jūs izpildat vienmērīgu skrējienu 15-20 minūšu laikā. Un pēc mūsu skrējiena obligāti izpildam stiepšanas vingrinājumu kājām. Tos jūs varēsiet redzēt bildēs, ja? Vai nu atkārtojiet iepriekšējos video. Nākamais vingrinājums šodienas kompleksā būs sagatavošanās burpī, atvieglotais variants. Tiem, kam ir iespēja, ir stiprāki par kādu, tad izpildam ātrāk. Tad šis variants būs tāds. Un tad ātri. Šo vingrinājumu izpildam 3 piegājienus pa 15 reizēm. Un nākamais vingrinājums būs burpī, bet jau nedaudz sarežģītāk. Ar dubulto atspiešanos, roku saliešanu un iztiesināšanu balstā guļus. Skatāmies. 1, 2, op, lēciens. 1, 2, un palēciens. Ja? Tad šo vingrinājumu mēs izpildīsim 3 piegājienus pa 5 reizēm. Kā atvieglotais variants varētu būt tas pats balsts un atspiešanās 1, 2 un palēciens. Vai nu, ja tomēr nesanāk uztaisīt to atspiešanos, tad mēģinām izpildīt vismaz nelielu amplitūdu atspiežoties un tad izpildam to pašu lēcienu. Un nākamais vingrinājums būs vedera un muguras muskulatūras nostiprināšanai. Skatāmies. Kāju pacelšana. 1, 2 un pievelkam pa diagonāli klāt. Kāju paceļam. 1, 2 pielikam pa diagonāli
un augšā. Šo vingrinājumu izpildīsim 15 reizes, 3 piegājienus. Tie, kuriem ir ļoti sarežģīti, tad varam izpildīt arī balstā uz ceļiem. Ja? Tāpat es varu atcelt kāju, vienu, otru. Varu mēģināt piecelties tikai uz to brīdi, kad ir kustība kājas pa diagonāli. Un pēc šī vingrinājuma izpildam standarta planku noturēšanu 3 reizes pa vienai minūtei. Tiem, kuriem nesanāk tik daudz, noturam īsāku. Vai nu pārējiem uz vieglāku variantu. Šos variantus jūs varat redzēt iepriekšējos ierakstos un treniņos. Tā. Tad šo visu vingrinājumu kompleksu izpildot no neaizmirstam par stiepšanas vingrinājumiem. Izpildam to slēnām, bez asām kustībām un ilgāk nekā bija pēc iepriekšējiem vingrinājumiem. Jauku jums dienu un mūžu rītu!